Esam atpakaļ Salmiņa Cup 2020. Gada turnīrā. Otrā pusfināla spēle jau tūlīt. Valmiera pret Lielvārde Fat Pipe komandu. Tikko noslēdzās pirmais pusfināla mačs, kur EVBK sāca piekāpās Kocāna Rubenes komandai, kas vien nozīmē to, ka Rubena ir pirmā finālista Salmiņa Cup 2020. Gada. Bet EVBK sāca spēlēs pa trešo vietu. Atlicis vien noskaidrot, kā noslēgsies šis derbijs, tad mums būs zināmas, kādas būs fināls un spēle trešo vietu. Ir jau zinām, kas spēlē savā starpā par piekto vietu. Tā būs Bauskas komanda un RTU Rockets komanda. Bet pašlaik otrais pusfināls Almiera Lielvārde Fat Pipe. Lielvārde Fat Pipe komandai šī ir pirmā spēle šodien, jo vakar tā izcīnīja abas uzvaras grupā, tādējādi nodrošinot vietu pusfinālā. Bet Almierai šodien nācās spēlēt ceturtdaļfināla spēli pret RTU Rockets komandu un pārliecinoša uzvara rezultātu 8-1. Kas vien nozīmē to, ka šāds ir pusfināla spēle un mēs varam sākt. Lielvārde Fat Pipe Almiera komanda. Abas komandas vēl nav tikušās šī gada Salmiņa Cup 2020 turnīrā. Šī ir pirmā tikšanās reize. Lielvārde Fat Pipe tātad vakardien pirmajā mačā ar 3-1 pārspēja RTU Rockets komandu. Otrajā spēlē uzvarēta Bauskas komanda. Kas vien nozīmē pirmo vietu grupā? Gan Armands Savins un Bumbiņu Nazārom. Vakar ļoti patika, kā spēlēja Savins ar Jēgeru. Ļoti labi spēlē šie divi futbolisti. Redzam Lielvārde Fat Pipe šodien sastāvā Maris Giņko un Rūris Žukelis. Vakardien spēlē viņi nepiedalījās. Tātad arī Lielvārde Fat Pipe papildinājas sastāv šodien spēlē. Valmiera īsti sastāvs nav mainījis, slēdzinot ar vakardienu. Rūris redzam Rūri Žukeli un Maris Giņko laukumā. Patiks brieži ar Bumbiņu. Brieži, kļūdis Jūris Jēgers. Kļūdās brieži, Jēgers. Tagad Rūdis Žuktels cīnās stūrī. Jā, Rūdis Žuktels, 2000. Gadā dzimis spēlētājs. 8 gadu vecumā sācis jau spēlēt volejbolu pie zēniem un 10. 2015. Gadā ir Žuktels. Un te skatāmies moments tieši Rūdim Žuktelim. Gandrīz izdodas viņam būt lāpus. Jā, Žuktels 15. Gadā debitē Latvijas volejbola čempionāta pirmajā līgā. Pirmajā sezonā jau 39 punkti viņam veseli 28 vārti Žuktelim. Bet virslīgā Žuktels debitē 2017. Gadā. Tajā sezonā viņam 28 būtu. Punkti. Tagad Urbanovičs. Urbanovičs ļoti labi spēlē SD par tertību. Rockets komandu divi gūti vārti viņam. Savins. Jā, un vārts, lai gradzam Lielvārde, Fat Pipe vārtos Jānis Salcevičs. Latvijas izlases pirmais numurs. Šodien mēs viņu redzam tieši šeit, Ādušas sports centrā Salmiņa Cup, nevis kaut kur citur. Tas ir Jānis Salcevičs, kā mēs sakām. Un Valmiers vārtos otro spēle pēc kārtas Agris Rogainis. Pamatvārtsaks Valmieras komandā. Divi fantastiski vārtsi. Redzēsim, kurai komandai izvērsies labāk no spēlē. Tagad būs Žīns, kas spēlē uz leja Lauri Melam stiprais. Stiprais. Uz priekšu Urbanovičām. Savins tagad ar Bumbiņu. Savins. Tālāk jau Nazāro, Nazārovs. Lotās Nazāro metienas Bumbiņa palīg. Antons Žuks cīnās stūrie palodi. Ir Bumbiņa tagad Rogaini. Iet slajā. Lešinskis. Tas ir Kažmērs. Salmiņam spēlē. Jakovļēvs. Jā, tiešām sagaidām interesantu pusfināla dueli, kā tagad Patriks Briežam, gandrīz Patrikam Briežam izdodas metiens. Sagaidām šo pusfinālu tikpat interesētu, kā tas bija pirmais un labs metiens, ar viņu izpildījumu Agris Rogainis atvēra šo te metienu. Labs moments Lielvārde Fat Pipe komandai.
Jā, jau minēju, ka pirmais pusfināls noslēdzās 8-7 kocēm rubeni pārspēja floorball klubu Sāds. 5-1 pēc pirmā perioda Sāds bija vadībā. Pēc tam atspēlēšanās no Rubens komandas 6-5 bezatbildes vārdi otrajā periodā. Beigās Sāds izlīdzina 7-7 rezultātu un 15 sekundes ir spēles beigām. Būs vārtus kocēt Rubene un iesūļo finālā. Vienmēr mājinieki spēles trešo vietu. Tagad Salmiņš dodas pretzurkumā. Salmiņš spēlē uz leju Kažmēram. Kažmērs ilgerbumi viņu. 4 minūtes nospēlēts pirmajā periodā. Man nulē pagaidām. Stiprais. Žiņskis stiprējumā atpakaļ spēlē. Tagad Bračka. Zāro Žukelis. Labi, stiprais tiek galā būviņu un stiprais tur caglavu. Kaspar fantastisku spēlu Laurelu stipri izpildījumā. Stiprais. Žiņskis. Favorīti, protams, šajā mačā ar lielu vārdu pat par komandu, jo ir augstāk izvietoti par Valmieru. Tomēr Valmierai bija jāspēlēt savu sadarbēļu finālu. Bet nu, Valmieru pārliecinoši 8-1 vinnēja RTU Rockets komandu. Komanda, kas šogad spēlē Selvī floorball līgā. Valodis. Valodis. Jānis Solcevičs atvēra balošu metienu. Vēl viens metiens balošu spildījumā. Jānis Solcevičs teikt ir bumbiņas. Labi, divi metieni. Jā, balošu spildījumā. Savins. Un vēlreiz balošas pants ļoti spriežu. Te. Vēlis Jaunikāns balodi. Atvainojas Jaunikāns balodi. Vīstam spēlē. Bumiņi pienāksies Valmieras komandai šajā situācijā. Lūdzam Raits Ozols ar Urbanu Oliču, Artūru Bračku devies laukumā. Uzreiz stiprais bloķēts, stiprais metiens. Jonikāns, Žuks, Bračka apzogs Žuku. Lužinskis tagad var ievadīt savus komandas pretuzbrukumu. Ozols, Lužinski. Stiprais tagad ar bumbiņu. Orsāls stiprais. Žiņskis. Un tagad trietā pret vienu aizsargu var doties. Treķekovs. Audris Rogainis atklāja Treķekovu metienu. Jā, labs moments Treķekovam. Raits Ozols. Salmiņš. Jākauļojas ar bumbiņu. Balodīs. Garām met Jākauļojas. Labi iespēja vēlreiz Valmieras komandai. Jā, pagaidām Valmiera izskatās labāk, bet vēlvārdi ar nekur nepazūd ar saviem uzbrukumiem. Tagad puķītis ar bumbiņu. Puķītis! Nazarovs Rogainis! Kaspar izlaicēja Rogaini izpildījumā. Metis labākais metiens Nazarovs izpildījumā, bet bija bīstam. Bija bīstam. Un te Jānis Salcevičs tagad atvēra Kažmēra metienu. Žuks. Puķītis. Puķītis. Matīs Salmiņš savāk šo te bumbiņu. Un Valmier var doties uz priekšu atkal. Lauris Alves stiprais. Jā, vēlvārdai iespēja šajā mačā revanšēties Valmieras komandai par Latvijan Open finālu. 3-0. Valmier pārspēja Valmieras vēlvārdas komandu fond finālā. Un tagad 3-1 izgājiens. Puķītīs! Ei, izdodas līdz Bogdanovā piespēle. Jā. Bet grupu spēlē lielvārdu gan vinnēja Valmieru, bet nu lielajā finālā zaudēja.
3-0 pārspēta Lielvārdas komanda. Savasā spēlē Sandim un Nevicam. Šodien mēs viņu neesam redzējuši. Ozolis stiprais. Stiprais. Bloķēt stiprā metienu Giņko. Bloķēt šo metienu. Jūri Žukelis pārstāvies Latvijas U19 izlasīt. Pasaules čempionātā U19. Pagājušajā sezonā Žukelis statistika 25 punkti, 9 vārtu gūmi. Labs spēlētājs Jūri Žukelis. Žukelis tieši tagad bloķē ar Žukeļa metiens. Jā, Latvijas U19 izlasa aizvadīja fantastisku pasaules čempionātu U19 vecuma grupā. Pirmajā spēlē uzvarēta Norvēģija rezultātu 6-2. Tad divi zaudējumi Šveicei un Somijai, bet pēdējā spēlē uzvarēt Slovākija rezultāts 6-5 spēlē pa 5. vietu. Tā kā labs Latvijas U19 starts U19 pasaules čempionātā, tas norisinājās Kanādā 2019. Gada maijā. Giņko uz priekšu dodas Giņko, Žukelis. Tas iespējas Lielvārdas komandai. Nospēlēts jau 9 minūtes pirmajā periodā. Pa nulēm. Urbanoviča Bračka Ozols šo vēl mierē laukumā. Ozols ievadīs bumbiņu spēlē. Šo spēlē stiprējiem uz leju. Stiprais. Žīnskis. Puķītis ar bumbiņu un labi nospēlē Lauris Alves stiprais atgūst ar bumbiņu, bet uzreiz jau Savins to atgūst Lielvārdas komandai. Un redzam, no vieniem vārtiem uz otriem. Un tagad Kaspar momentu Urbanovičam. Labi iespēja Urbanovičam atklāt rezultātu bija. Un tagad jau Savins uz priekšu dodas Kaspar ātrumu Savina izpildījumā. Reķa Kovs. Reķis Ozols atgūst bumbiņu Valmieras komandai. Jonikāns lauž uz priekšu. Un bumiņ Lielvārdas patpēpu. Labi iespēja būs Lielvārdas patpēpu. Bet šīs standarta situācijas izspēles. Nazāros pievadīs. Spēlē. Zāros savinam. Izslīdā Žukam. Bumiņa. Žuks. Zāros! Garām vārtiem. Jauotis ir Zāros, kas teica uz drukuma. Kažmēr viņš cīnās. Valodis atgūst Valmierai bumbiņu. Valodis. Kažmērs. Valodis. Antons Žuks tagad pārtaršot bumbiņu un garām vārtiem, bet Antons Žuks labi iespēja Lielvārdai. Jā, pagaidām no vieniem vārtiem uz otriem vārtiem noteikti cīņa. Šis ir pusfināls. Bumbiņu Lielvārdas komandai. Labi uzmanīgumā devās Patriks Brieža Valmieras komandai. Aris Giņko ar bumbiņu šobrīd. Bogdanovs. Zāraus. Zāraus labi tu. Zvārt priekšu. Žukelis. Bogdanovs. Agris Rogeris. Zāraus. Jā, šī ir laba iespēja Valmieras. Lielvārdas komandai gūt vārtus. Agris Rogeris fantastiski darbojas vārtos. Tagad Artūrs Bračka. Žinskis. Ozolis aiz Lielvārdas vārtiem. Jā, tiešām šodien prieks redzēt jaunas Jānis Salcēviča Lielvārdas vārtos. Ļoti pieredzējis vārtsaks.
Latvijas izlasē, tomēr divi pasaules čempionāti. Jānis Alcevičs kontā 16. un 18. gadā. Un šogad janvārī viņš palīdzēja Latvijas izlasē tikt uz pasaules čempionātu. Liepājā bija šī te kvalifikācija. Šīs Alcevičam jau būs 13. sezona vīriešu virslīgā. Visu karjeru spēlējis Lielvārdē. Un šo zonu interesanti, ka Salcevičs paralēli spēlēja Lielvārdu. Patpēc komandā būs Ogris Vilka, galvenais treneris vīriešu pirmajā līgā. Jā, tie, kas varbūt nezinu, Ogris Vilka pēc 3 sezonu prombūtnes atkal spēlējis Latvijas floorbola čempionātu pirmajā līgā. Salmiņš. Tātad Salmiņa metiens un tagad Antons Žuks uz priekšu var steigt Lielvārdas komandai. Kaspars, Žuks, Puķītis, garām vārtiem Puķītis metis. Puķītis pēdējās 3 sezonas nav spēlējis Lielvārdas komandā. Pagājušo sezonā spēlēja Rīgas atklātā floorbola čempionāta komandā Jāgertīma. Un tagad Jakovļevs, kur dodies ar Patriku Briežu priek. Jakovļevs, labs metiens Jakovļevs izpildījumā. Jānis Alcevičs ar ķiveri atvēra šo te metienu. Divas minūtes un 7 sekundes vēl jāspēlē mača pirmajā periodā. Pa nulēm, abām komandām bīstami uzbrukumi tiek veidoti. Grūti spriest, kur ir labāka šobrīd laukumā. Ir Klaus Kaspars. Ozols. Neizdots Lauri Melam stipriem savā bumbiņu, bet arī Lielvārdu nesaprotas vēl starpā un Valmieri jau uz priekšdoties Raids Ozols. Stiprais! Un Jānis Alcevičs atvēra Laurela stiprā metienu. Žurks un tiesdaši aptur spēli. Bumbiņu pienāksies Lielvārda Fat Five komandai. Antoni Žurks to iespēlēs. Nazārovs. Un vārtu staps pēc Nazāro metienu. Labi iespēja Lielvārdai gūt vārtus. Salmiņš. Jākovļēvs. Saglabā bumbiņu Valmieru savā paspārnē. Magodīs. Pēdējā minūte sāksies pirmajā periodā. Un Kažmērs mierīgi uzmet. Patriks Brieža tagad pie bumbiņas tiek Briežē. Neizdodas metiens Patrikam Briežam īsti. Pus minūte. Bumbiņu Lielvārdē, tas ir Rudis Žukels. Ginko. Jēgers. Briežē. Un Lielvārdu var doties pēdējā uzbrukumā šajā periodā. 10 sekundes, redzēsim, izdosies Bogdanovs, Giņko. Nazāros ar stipro cīnās pēdējās sekundes. Tas arī ir viss pirmajā periodā. 0-0, pusfināls. Lielvārdu Fat Five Valmiera komanda. Būsim atpakaļ uz otro spēles periodu.
Ja. Esam atpakaļ uz otro periodu. Salmeņa Cup 2020. Otrais pusfināls Lielvārta patpāja pret FBK Valmiera komandu. Bet pirmajām 15 minūtēm rezultāts 0-0. Redzēsim, kāds būs turpinājums. Tikai viena komanda spēs iekļūt finālā, kamēr otrai būs jāspēlē par trešo vietu. Lielvārta patpāja uzvaru ņemtienā. Jā, vairāk bīstam momentu bija Lielvārta patpāja pirmajā periodā, jo jau vārtu pārliknis. Pēc 5 nospēlētām sekundēm Jānis Bračka ar metienu trāpa pārliknē. Labi iespēja Valmierai jau otrā perioda sākumā būt vārtus. Bet jā, kā jau es teicu, pirmajā periodā labāk izskatījās Lielvārdas komanda. Vairāk bīstam uzbrukumi. Tagad Antons Žuks ar bumbiņu. Žuks. Janauskis. Janauskis pievienojies no otrās līgas komandas FK Metēji. Šosezon FK Metēji spēlēs Latvijas floorbola čempionātu pirmajā līgā. Puķītis. Un nepacīs piespēlē Puķītim un Jānis Bračka pārtver šo bumbiņu. Bračka. Janauskis. Savins. Cīnās tagad Sjāns Bračka ar Antonu Žilku un Puķīti. Jādzam arī šajā spēlē piedalās Andrija Mihailovskis. Nespēlēja viņš vakardienu, kādēļ viņš ir Lielvārdas sastāvā. Arī diezgan pieredzējis spēlētājs Mihailovskis. Sastā sezona viņam šī būs vīriešu virslīgā. Pagājušā sezonā 24 punkti Mihailovskim. Labs spēlētājs pamats sastāvā. Tagad Jēgars bloķē metienu un Jakovļovs vāk priekšā izpildē mūs nērto satvērienu bīstamu metienu. Maris Ginko ievadīs bumbiņu spēlē. Zārovs. Bogdānovs tagad ar bumbiņu. Jēgers. Bulaģēts Jēgera metienu. Labi nospēlē Jakovļevas aizsardzībā. Bogdānovs. Agnes Rogenis. Kvēr Bogdānovu metienu. Balodis. Balodis. Pa nulēm pagaidām šī spēle. Rītu Nazāros un tev. Kas par momentu? Jūriņš Sandis Jēgeram iespēja gūt vārtus. Kas par momentu? Tev ir Rūdis Žukkels ar labs moments. Jā, rezultāts nemainās. 0-0. Lauris Alves stiprējas iesāks Valmieras uzbrukumā. Ružīnskis krīš. Stiprējs. Raits Ozols tagad. Ozols. Fantastiski spēlē Raits Ozols. Un arī Valmieras saglabās bumbiņu pie Lielvārdas patpāju partijiem. Un Nazāros tagad var doties uz priekšu. Nazāros. Nabruņovic ir Valmieras komanda. Stiprais. Garām vārtiem. Urbanovičs tagad pie bumbiņas tiek. Nazāros. Neizdodas piespēl Jonikānam. Jonikāns. Jonikāns saglabā bumbiņu. Spēlē viņš šo uz leju Antonam Žukam. Žoks. Zāros. Žuks. Puķītīs. Puķītīs. Loķē puķīšu metienu. Labi iespēja tā bija Matīs Salmiņš. Un te un kā
tas par momentu vēl vienreiz Lielvārdes komandai, bet Āgris Rogainis fantastiski darbojas Valmieras vārtos. Neizdodas Lielvārdei šajā spēlē gūt vārdu spēlē pagaidām 0-0. 4 minūtes nospēlētas. Kažmērs. Salmiņš. Balodis. Savīns. Puķītis. Agris un Rogainis. Atkal neizdodas Lielvārdei gūt vārdu. Ļoti daudz bīstam momentu otrajā periodā Lielvārdes komandai. Agris Rogainis spēlē nevainojami. Ievadīs bumbiņu spēlē. Lažīnskis stiprajam. Stiprais. Stiprais uz priekšu bumbiņu raidā. Un... Bumbiņu paliek Valmieras komandai. Jā, un arī Valmiera ir iespēja tagad izveidot izspēli Lauris Alves. Stiprais ievadīs šo te bumbiņu spēlē. Tagad Juris Sanis Jēgers, labi iespēja Jēgers! Rogainis kārtīvi reiz glābi. Kas par momentu Jēgeram bija? Mumiņu Valmieras komandai pienākas. Tagad šeit Žukelis. Un tagad Raids Uzlup par šo Mumiņu. Nazārovs. Blokās Nazāro metiens. Balodis tagad. Balodīs! Balodīs balodīs tiems, un tagad jau uz otriem vārtiem var doties Nazārovs! Žukelis! Žukelis! Jēgers! Žukelis labi iespēja tagad! Garām vārtiem! Ginko! Neizdodas metiens. Tagad Balodīs. Un tagad trietā par diviem var. Jēgers. Un vārdu, bumbiņa vārdu, burzmā vārdu priekšā. Ganos. Nazārovs. Jā, kaut kāds patraucē Nazārovs šajā metienā. Un Valmiera atgūst bumbiņu aiz saviem vārtiem. Balodis tagad var doties uz priekšu. Balodis! Tagad būs nospēlēta jau puse. Šajā mačā un rezultāts ir 0-0. Kas pa momentiem Lielvārdes Bad Pipe komandai. Bet nu neizdodas atrodīt vēl vārdus Valmieras. Jāsaka, laikam pateicoties Agra Rogaini. Pats, ka es vēl un te iespēju. Un kas par momentu. Raids Ozols. Pret Nazārovu un Lielvārdē bumbiņā. Nazārovs tu ievadīsi spēlē. Salmiņš. Ozols. Un kas pa momentu vārdu stops pēc Urbanoviča metiena. Labi iespēja Urbanovičam atklāt šīs spēles rezultāti. Bet tagad jau uz otriem vārtiem steidz Lielvārdi. Nazārovs bloķēts Nazārovu metiens. Mumiņu Valmieras komandai tieši nospēlēt pusi šajā mačā. 0-0 pusfināls Salmiņa Cup 2020. Lužinskis. Stiprais. Puģītis. Labi Puģītis nospēlē šeit pret Valmieras spēlētājiem, bet tā jau pie Artūra Bračkas. Ozols. Ozols stiprējām. Loģēt stiprā metienā. Anton Žuks labi nospēlē aizsardzībā. Tur Sānijs Mihailovs, kas dodas cīņā pret Artūru Bračku. Un Artūram Bračkam izdodas. Tagad Lauris Alves stiprējs. Urbanovič. Janis Soldzevičs atkārt rukumu šeit Ozols.
pāri vārtiem, met Artūrs Bračka. Jā, kas pa momentiem abām vienībām? Kas pa momentiem no vieniem vārtiem uz otriem vārtiem? Juris Sants Jēgers ar bumbiņu. Inkau Zārovam. Gārā vārtiem Zārovs labs metiens Zāro izpildījumā. Labais Kloriņš tagad Salmiņam. Kloriņš. Tagad Juris Sants Jēgers. Zārovs, Inko. Tiešām kūrai komandai izdosies būt pirmos vārts šajā spēlē. Vai tā būs RBK Valmiera vai Lielvārda Fatpipe komanda? Valmierai bumbiņa. Juris Sants Jēgers pārkāp noteikumus pret valmieriešiem. 0-0. Kura komanda stāsies pretī Kocēnu Rubenē lielajā finālā Salmiņa Cup 2020. Ozols, Nazāros aptur Ozolu. Ko, Jēgers, nepacīs piespēl pa gaisu, Žukels būs pirmais. Nazāros. Kaspars. Raids Ozols, priekšdots Ozols, 2 minūtes būs Lielvārda Fatpipe komandai. Ozols, Jānis Salcevičs. Un pirmais noraidījums šajā spēlē, skaitliskais vairākums, RBK Valmiera komandai būs. 2 minūtes Rūdim Žukelim. Un tā ir iespēja Valmierai atklāt rezultātu šajā spēlē. Redzēsim, kas nāks laukumā Valmierai šajā skaitliskajā vairākumā. Redzam Matīs Salmiņš. Valodis Patriks Brieže, Aleks Jakovļevs un Kažmers. Kamēr Lielvārdei aizstāvēsies Antons Žuks, Savins, Maris, Sandīs Mihailovskis un Nazāros. Izvērs Lielvārdei iegūt bumbiņu aiz vārtiem, tagad Savins. Savins turē Valodi un 2 minūtes. Lūkā muļķīgs noraidījums Balodim un 4-4 būs spēle. Jā, tiešām muļķīgi. Dažas sekundes bija viena nospēlēta skaitliskajā vairākumā Valmieras komandai. Nu un ko, spēlēs 4-4, līdzīgi kā tas notiek pēc pamatlaika, papildu laikā. 9 minūtes 57 sekundes nospēlētas spēles otrajā periodā 0-0. Tagad Antons Žuks vai saviem vārtiem un labi atrod tur. Mihailovski, Savins. Savins, Žuks. Mihailovskis. Bloķēts Megalos Neitons un neizdodas gūt vārts. Agris Rogēņš stvēr šo te metienu. Savins. Žukam. Zārovs. Mihailovskis. Numaiņa tagad Lielvārdas komandā. Mihailovskis ar bumbiņu. Mihailovskis pats tiek uz priekšu. Mihailovskis. Agris Rogēņš atvēr šo metienu. Mihailovskis ļoti labi no savu Mihailovskis. Salmiņš. Loķēts. Salmiņa metiens. Un Valmieras komandai būs bumbiņa tagad. 4 minūtes 5 sekundes vēl jāspēlē spēles otrajā periodā. Tiešām var just, ka šajā mačā ir pusfināla aura. 2 LV Floorball līgas dalībnieces. Viena pagājušā sezonā palika 3. Otra 8. Vietā. Lā,
labi spēlē Agnes Rogans, pēc puģīšu metēm vēl vienreiz pie puģītiem piespēlu. Žod Flandrum Ginko. Puģītīs. Ginko. Raits Ozols. Un tagad Urbanovičs labs moments. Nē, izdod Urbanovičam uzmest pa vārtiem. Tā bija labi iespēja Urbanovičam būt vārtus. Zārovs Ozols. Bloķēts Raits Ozols metiens. Viņi paliks vēl mieras komandai Urbanovičs cīnās aiz vārtiem. Un Egers tur pārkāja noteikumus. Un Mūmiņi pienāks vēl mieras komandai. Rieža. Jakovļevam spēlē. Jakovļevs. Un uz dažām sekundēm. Un abi spēlētāji atgriežas laukumā. 5-5. Nesanāca pat īsti lielvārds komandai vairākums. Jo dažas sekundes tik Lahmierai bija šīs vairākums pēc. Tad muļķīgi no redījuma baložu izpildījumā. Žukelis. Tagad Jakovļevs. Labs meniets Jakovļevs izpildījumā. Jānis Elcevišs to tver. Kailovskijs. Žūks. Puķītis. Kailovskijs. Nē, es tāds meniens bija Kailovskijs. Tagad Puķītis ar Mumiņu. Saviņs. Žukam. Pie Savinam. Pacietīgi spēlē lielvārds komanda, Bumiņa atkopja Agri Rogaiņa. Pēdējās 2 minūtes otrajā periodā. Pan nulēm. Pēc šīs spēles, kas aizdīt spēle pa 5. vietu, sastarpā tiksēs Bauskas komanda un RTU Rockets komanda. Tieši tāpat kā tika atklāts šīs te Salmiņa kausa 2020. Gadā. Tas bija vakar no rīta. Bauskas komanda uzvarēja pirmajā mačā ar 8 rezultātu. 8-7. Redzēsim, kā būs pēc šīs spēles. Bet tagad mums ir atlikts noskaidrot finālistu otro, kas pievienosies Kocēna Rubens komandai. Jēgers. Jēgers tur aktīvi cīnās aiz Valmieras komandas vārtiem. Jēgers Žukeli atrod. Žukelīs. Maris Ginko tagad. Buģītīs. Garā mārtiem. Ļoti saspringta. Ļoti saspringta spēle šī ir šodien. Bogdanovs. Bogdanovs ļoti pacietīgi nospēlē. Saglabās vai komandai Bumiņi, bet nu jau Bumiņi pie Agri Rogaiņa. Stiprais. Stiprais. Lauris Lauris stiprais ievadīs Bumiņi. Nē, tomēr Lauris vēl stiprais dodas smaiņu, patiks Brieža. Valoris Briežē. Pusminūte palikusi otrajā spēles periodā. 0-0 un tagad Žukelīs. Redzēsim, kurai komandai būs iespēja uzbrukt pēdējās sekundēs. Vai tā būs lielvārda Fatpipe vai Valmiera? Šobrīd stās Valmiera, lai nav tur neviena. Jēgers pēdējās 10 sekundes. Žukelis. Jēgers garā mārtiem. Pēdējās sekundēs. Tas ir arī viss otrajā periodā. Pa nulēm būsim atpakaļ uz trešo periodu šajā pusfināla cīņā.
Esam atpakaļ uz trešo periodu. Salmin Cup 2022. Pusfināla spēle EBK Valmiera komanda pret Lielvārda Fat Five komandu. Un ļoti interesanti, jo rezultāts ir 0-0. Vēl neviena no abām komanda nav guvusi vārdu šajā spēlē. Un tiešām nozīme mačam ir augsta. Augsta, jo viena komanda tikai tiks uz finālu. Tikai viena. Un abas komandas šo vēlas. To arī pierāda pirmie divi periodi. Ļoti interesants mačs. Skatīsimies, kā būs trešajā. Pēdējās 15 minūtes. Ja arī šīs 15 minūtes noslēdzas bez gūtiem vārtiem, vairi neizšķirtu. Sākos mums papēļa laiks un pēcspēles metieni. Kas vēl joprojām nav bijuši šajā turnīrā. Iepriekšējās pusfinālā likās jau, ka noslēgsies pamatlaiks 7-7. Bet 15 sekundes ir spēles beigām. Rubens komanda gūst uzvaras vārds un iesoļo finālā. Redzēsim, kā būs tagad. Ozvels. Uz leju spēlu Žinskim. Bračkam. Bračka. Žinskis uz zonu. Zonu un pārpēr to Antoni Žuks. Un tagad Antoni Žuks un bumbiņ ir beidzot vārtos. Rezultāts ir beidzot atklāts šajā spēlē, kad nospēlēt 35 sekundes. Ir periodas, kad mēs atkārtojumā. Preits Ozols piespēlē to pārtvērt Antoni Žuks un piespēlē uz otru flangu. Un izvirsts vadībā Lielvārda Fat Five komanda šajā mačā. 1-0. Rezultāts ir atklāts. Nu, Valmieras komandai jādod tik atspēlēties, tik atspēlēties. Uzvar Valmieras komanda ģimtienā. Kažmērs Salmiņam. 1-0. Maikls Nazārovs ir vārta autors, Antonam Žukam rezultīva piespēle. Francisks Žuks pārtvēra šo te Ozolu doto piespēles priekšu. Un tagad jau labi nospēlē Nazārovs vārtus taps. Vārtus taps pēc Markusa Nazārova metiena. Labi iespēja bija jau dubultot pārsošajā mačā Lielvārdas komandai. Nospēlēt vienu minūtu un tagad Patriks Brieža labi iespēja Briežē. Jakovļevs un Jānis Solcevičs. Kas pa momentu bija Valmieras komandai? Briežē. Un kas par momentiem? Jānis Solcevičs. Glābs vēl komandu no vārdu zaudējiem. Tagad Rūdis Žukelis uz priekšdomu. Žukelis. Rūdis Žukelis aiz Valmieras vārtiem. Jēgērs. Inko. Tagad Matīs Salmiņš. Un tiek Salmiņš garam, Jēgeram, bet tomēr Maris Ginko. Žukelis. Bogdanovs. Jēgers. Un Jāgris Rogēnis atvēra Jēgeru metienu. Ļoti bīstam metienu šajā mačā Jēgeru izpildījumā. Lezols. Višlužīnskijs stiprējam uz leju spēlē, stiprējs. Urbanovič. Stiprējs. Stiprējs uz priekšu. Gar pašiem vārtiem bumbiņa lido. Bumbinēvers komandai Klaus Kaspars to ievada spēlē. Nazārovs tagad. Nazārovs! Ubiņa Valmieras komandai. 2:46 sekundes nospēlētas. Jā, beidzot izdevās kādai no komandām atklāt rezultātu šajā spēlē. Tas izdevās Lielvārdas komandai, jo 35. Sekundē Markus Maikls Nazārovs atklāja šī mača rezultātu. Otrs brālis. Zāvīns uzreiz Jonikāna. Gārā vārdu.
turpina Milvārdu veido bīstams uzbrukums pie grogaiņu vārtiem. Salmiņš. Valodim. Savins. Zāraus Jonikāns! Dodas šis metiens Jonikānai. Ruiņ pie Jakovļeva. Ozols Ibrais tagad. Ozols! Reic Ozols tagad! Ozols! Nē, izdodas Ozolam. Centās viņš iespēlēt Lauri Malam stiprajam. Mumiņu pie Jāņa Salcēviča jau. Salcēvičs tagad Kristaram Puķītim. Puķītīs! Mumiņu pie... Tomēr nē. Vietas! 4 minūtes nospēlēt spēles trešajā periodā. Stiprais. Jā. Bračka. Maris Guņko apbruņo Bračku, bet tomēr vēl mērķis. Nē, tomēr Lilvārds ir labi. Viņa Maris Guņko tagad aiz saviem vārtiem spēlē to Dāvim Bogdanovam. Bogdanovs izsprūk tomēr caur Bogdanovs. Jā, ātri mainis bumbiņa pie kārtas no kādām komandām. Tagad Puķītīs. Puķītīs. Hori vārtiem. Te varēja iekrist rikošēts muļķīgs. Tānis Mihailovskijs. Mazam tehniska hilme mums te. Pēc piecām nospēlētām minūtēm. Jā, nav noslēdzies periods. Vēl jāspēlē 10 minūtes. Otrajā periodā. Maza pauzīte šobrīd. Varēsim turpināt maču. Varam mēs turpināt maču, viss ir atpakaļ. BBK Valmiera komanda apspēlē atpakaļ bumbiņu Lielvārdiem. Tagad Dāvis Bogdanovs pa zemi, Jānis Rogēnis šo bumbiņu sauc. Agris Rogēnis, tagad Patriks Briežē! Labi, iespēja Patrikam Briežam bija vārtu priekšā izlīdzināt rezultātu. Tagad Jaunas Zāraus veidos Lielvārdu uzbrukumu. Maris Guņko! Ar savādu bumbiņu. Pagrās Žukelīs. Bloķē Žukeļa metiens un to balodis raida prom. Nesavādu bumbiņu Jānis Alcevičs. Bet bumbiņu pie Lielvārdas. To viņš spēlē tālāk Marisam Guņko. Guņko. Un vārti. 2-0. 2-0. Maris Guņko kas pa metienu. Nu, Lielvārds patpēc jau dubulto rezultātu šajā mačā. Kad mēs atkārtojam vēl fantastisks metiens Guņko izpildījumā 2-0. Lielvārde Fat Five izvirs panāk šajā mačā. Noslēdz 5 minūtes 51 sekundes šajā periodā. Jā, arvien grūtāks uzdevums paliek Valmierai. Jā, grūti būs pārspēt Jāni Salcēviču. Tiešām var redzēt, ka tas ir Jānis Salcēvičs, Latvijas pirmais numurs Lielvārdas Fat Five vārtos. Tiešām prieks, ka viņš šodien ir atbraucis palīdzēt savai komandai pusfinālā. Tāpat vakar varam lielu teikt
apsveikumu Reinim Kirilko, kurš aizdīja ļoti labu spēli vakar lielvētu pretpēju pārtos. Neizdevās, diemžēl, viņam sauso spēlē aizdīja 4 sekundes līdz spēles beigām. RTU Rockets tomēr spēja sarūktināt viņu, bet viņš palīdzēs lai komandai iekļūt pusfinālā. Otrajā mačā pret Bausku. Pārtos lielvētē bija Lauris Kārtiņš, jaunais vārtsargs. Zāros. Bumiņu Valmieras komandai. Vienākas. Matīs Salmiņš tagad ar Bumiņu. Jā, šis ir pēdējais periods pusfinālā. Tālāk jau spēles pa vietām. Vispirms spēle pa piekto vietu, tad pa trešo vietu un tad lielais fināls Salmiņa Cup 2020. Te Jakovļevs! Gārām vārtiem. Labi, Patriks Priežs atrod Jakovļevu. Bumiņ būs lielvārds komandai. Ko? Bogdanovs. Ložinskis. Jā, šajā fināla spēlē, kā mēs redzējām, kad Kocs un Rubina komanda atbrauc daudz līderi. Tiešām būtu interesanti, ja Valmiera šo spēli būtu pieteikts krievu leģionāru Pavels Semjonovu, kas būtu atbraucis. Un iespējams palīdzēs savai komandai. Tāpat arī Edijs Hammers noteikti būtu palīdzēs Valmieras komandai. Salmiņa Cup 2020. Nozārovs, Jēgers, 3-0, Rūdis Žukelis. 3-0 panāk, kas par izspēles, pie mēs atkārtojumā šo vārtu guvumu. Nu, jau 3-0 un pavisam sarežģīta situācija valmieriešiem izlīdzināt rezultātu. Un cerēt uz finālu. Nospēlēts 8 minūtes 14 sekundes trešajā periodā. Jā, pirmie divi periodi noslēdzās 0-0 un tagad jau 3 vārdi. Liela vārdas komandai 3-0. Ginko. Nazārovs. Kaspar Filigrāns spēle Nazāro izpildījumā un 4-0. 4-0 panāk Nazārovs un tas jau ir pavisam bēdīgi Valmieras komandai, skatāmies pats vienkārši izlaužas un visu izdara. Fantastisks vārta guvums Nazārovs izpildījumā. 4-0. Nostādāts jau vairāk kā otrajā puse otrajā periodā. 30 sekundes pārtraukums Valmieras komandai. Jā, vai izdosies valmieriešiem atspēlēties? Tas, nu, lūk, ir jautājums. Redzēsim, kā attīstīsies tālākā spēles gaita. Bēdīgs trešais periods Valmieras komandai. Labas vienības dosies tu atpakaļ laukumā. Jā, neviens vārdsargs vēl šajā turnīrā nav aizvadījis sauso spēli. Vai Jānis Salcevičs būs pirmais? To mēs redzēsim. Pagaidām uz to vietu. Var redzēt, ka šim vārdsargam ir pieredze.
viņš uzvar puķītiem tienā. Bet jau bumiņi pie Savina, tālāk jau pie Žuka. Mihailovskis. Mihailovskis. Draits Ozols tagad dodas spriekš Ozols. Ir labs Ozola metiens, bet Jānis Salcevičs to atvēr. Un tagad Lielvārdu var doties metas brukumā. Mihailovskis. Tur Mihailovskis. Tu sāko piespēlēt, bet neuztver to Janovskis. Bumiņi jau pie Laura Auda stiprā. Centās filigrāna apspēlēt stiprais Janovski. Bet nekā. Žīnskis ar bumiņu tagad. Žīnskis. Salmiņš. Jā, jādodas vienu spriekšu Valmierai, lai atspēlētu šajā spēlē. Nav ko zaudēt, nav ko zaudēt. Jā, ja viss tā noslēdzam, Valmierai būs jāspēlē atkal ar sāds par trešo vietu. Tikā šīs te abas komandas jau grupciņā 6-5. Pašās beigās Valmieri izcienīja uzvaru šajā mačā. Un tād, nu, lielais fināls mūs sagaida Rubene pret Lielvārdu Patpai, bet nu, vēl ir jāspēlē, vēl jāspēlē. Lietas var mainīties, te skatāmies balodus, Jānis Solcevičs skaisti atvēra balodžu medienu. Tad jau redzēsim, kas pret ko spēlēs finālā. Te Jursans Jēgars un gandrīz izdodas manisam Ginko aizniegties līdz šim te metienam. Balodu. Tas ir Jakovļevs, Žukovs apbruņo Jakovļevu. Briežē, Patriks Briežē. Neizdodas Briežē metiens, traucē viņam tur Bogdanovs. Ginko. Balodīs, Briežē. Gandrīz izdodas atvarām Bogdanovs. 10 minūtes nospēlētas spēles pēdējā periodā, 4 minūtes ar pusi vēl jāspēlē. Ginko, Uķītīs. Redzam vārtsvargu maiņa liela vārta. Fat Pipe komanda vārtos devies jaunais Lauris Kārkliņš nomainīs Jāni Salceviču. Redzēsim, vai viņš spēlēs nākamajā fināla cīņā. Vai tā būs spēle trešā vietu, bet fināla šobrīd vairāk būs fināla. Raips Ozols! Tā ir iespēja īstenībā Valmieras komanda izlīdzināt rezultātu. Kāpēc gan ne? Kāpēc gan ne? Tā pašā laikā komandas dot labu motivāciju komandai cīnīties aizsardzībā. Vārtos jaunais Lauris Kārkliņš. Jonikāns! Jonikāns! Labi, Jonikāns cīnās par Laurālu stipro, stiprais pazaudē nūju, Jonikāns jau aiz vārtiem. Nazārovs! Kaspārs, Ginko! Ginko, Nazārovs! 5-0! 5-0, Valmiera ielaiš piektos vārtus. Jā. Tas jau varētu būt šī mača lūzuma punkts. Piektie vārti. Jau 5-0, diemžēl. Labs bija pirmais, otrais periods 0-0. Un lūk, kāds pēkši pavērsies no Lielvārdu komandas. 11 minūšu laikā 5 gūti vārti. Labi spēlē Lielvārdu komanda trešajā spēles periodā. Uzvar Valmieras komanda iemtenā. Kažmēs tagad bumbiņu. Salmiņš. Jākovļējos tālāk Salmiņam lejā. 3 minūtes līdz spēles beigām. Jākovļējos. Tagad bumbiņu pie Savina. Savins. Un vārpriekšā un bumbiņa ir vārtos. Vienus vārtus Valmieras komanda atgūst. Tas ir balodis. Skatāmies atkārtojumā. Vārpriekšā viens pats. Balodis paliek.
Un panāk 1-5. Protams, laiks ir maz, laiks ir maz. Beigās tikai Valmiera izdodas būt vārds. Bet vēl jāspēl 2 minūtes. Užīnskis. Bračka. Ozols. Bloķēts Ozola metiens, bumbiņa Valmieras komandai. Labi iespēja Raitam Ozolam bija. Cīnās. Ļauties es turpināt šo spēli un te neizdodas izspēlēt Lužīnskijs. Bloķēna Zāros Lužīnska metienu. Tūlīt sāksies pēdējās 2 minūtes šajā mačā. Tukšu ārti Valmieras komandai. 6-5. Garā pat Bračka. Lummeņa lielvārds komandai. Talmiņš ļoti mājoties par tāku Rogēnu. Rogēns atpakaļ vārtos. Un maiņa arī Valmieras komandai. Viņko. Vēls Jonikāns. Nospēlē Relsonikāns, dodas uz priekšu, Ģenaris Ginko. Puķīts garā vārtiem. Jākovļē uz Briežēm. Briežē. Neizdod patikam Briežēm. Zārovs. Tiks Briežē atgūst bumiņu. Labs meniet patikam Briežas spēlējā kartanču atvēra šo te metienu. Jonikāns. Pēdējā minūte, līdz sāksies šajā spēlē. Nu, izskatās, jā. Kā lielais fināls, Salmiņa Cup 2020. Lielvārdu patpai pret Kocānu Rubenu. Ļoti interesants gaidāms šis fināls. Bet ir pat interesanti arī spēlēt trešo vietu. Es domāju, ka būs FBK Valmier, bet FBK sāks. Vai FBK sāks izdosies revanšēties Valmier iekšiem par grupas spēli? To mēs redzēsim. To mēs redzēsim. Tukšu ārti Valmierai. Pēdējā minūte sāksies šajā pusfināla spēlē. Rēgats Ozols ar bumbiņu. Ozols. Stiprais Ozols. Bumbiņu vārtos. Raitis Ozols. 40 sekundes līdz spēles beigām. Panaut 2-5. Lauris Alves stiprais. Mans un centri izspēlē Raitim Ozolam. Kur atliek viņu trāpīt? 5-2. 40 sekundes vēl jāspēlē šajā mačā. Valmiera nemaina savu piecinieku. Agnes Rogēns arī var atpisties vārtos. Jāmēģina, jāmēģina vien. Urbanovič. Stiprais. Agnes Rogēns ļoti smējies pret sastolīgumu spēlētāju. Stiprais garām vārtiem. Ozols. Bračka. Bračka tagad ar bumbiņu. 15 sekundes. Bračka. Un tagad Žukels. Nazaros. Ar Urbanoviču. Urbanoviču. Pēdējās 5 sekundes. Un Lauris Kārkliņš pie bumbiņas. Tas arī ir viss šajā mačā. Apsveicam lielvārds. Patpipe komanda ar iesauļošanu finālā. Bet... Valmierai jāspēlē būs pret sāds par trešo vietu. Tu ir pats spēle par piekto vietu. Bauska pret Rockets. Būsim uz to atpakaļ.